18. martā domas priekšsēdētājs Igors Prelatovs tikās ar Daugavpils lokomotīvju remontu rūpnīcas valdes locekli Natāliju Petrovu, lai apspriestu uzņēmuma darbību COVID-19 apstākļos un turpmākos attīstības plānus. Šajā sarežģītajā laikā uzņēmumam izdevās ne tikai saglabāt Latgales reģionam tik svarīgās darba vietas, bet arī paplašināt darbību. Turpmākos attīstības plānus kavē finanšu institūcijas Altuma atteikums sniegt eksporta garantijas. Tāpēc pašvaldība, apzinoties, cik liela nozīme uzņēmumam ir pilsētas un reģiona mērogā, nolēma atbalstīt to, aicinot Altumu un tā akcionārus atkārtot izvērtēt DLRR pieteikumu. Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīcas valdes locekla Natālija Petrova norādīja, ka šobrīd lielākais Baltijas reģiona eksportējošais ražošanas uzņēmums, kas sniedz dzelzceļa ritošā sastāva remonta pakalpojumus, nemitīgi strādā pie tā, lai paplašinātu sadarbības partneru loku. Šobrīd ir apzināti vairāki potenciālie klienti, sadarbībā ar kuriem uzņēmums varētu īstenot vairākus miljonus eiro vērtus projektus, apgūstot jaunus tirgus un sniedzot jaunus pakalpojumus. Taču ir nepieciešami aizdevumi, kurus ir ārkārtīgi grūti saņemt bez eksporta garantijām. Uzņēmums griezās finanšu institūcijā Altum, taču diemžēl saņēma atteikumu bez skaidra lēmuma pamatojuma. Cerībā uz pozitīvo iznākumu, kas ir ļoti būtisks uzņēmuma turpmākai darbībai, pieteikums tika iesniegts atkārtoti. Ja mēs saņemtu šīs garantijas, šis instrumentu, ja, mēs varam varbūt priekšā saņemt vēl lielāku garantiju uz lielāku summu, un tas būs vēl lielāks impuls mūsu uzņēmumā attīstībai. Ja garantijas summas būs lielāk nekā 2 miljoni vai 20 miljoni, kas vajag šodien tādam lielam uzņēmumam kā mums, tas varētu dot apgrozījumu palielinājumu par 40 miljoniem gadā, un tas būs lielāks apgrozījums varbūt nekā mēs jau šodien, mums jau šodien ir. Jau šodien mēs zinām valstu un klientu, ar ko mēs varam noslēgt tādus līgumus un izmantot šo instrumentu. Tikšanās gaitā ar domas vadību tika apspriesti vairāki situācijas risinājuma varianti. Realizējot vērienīgāko no šobrīd plānotajiem projektiem, darba vietu skaits varētu pieaugt vairāk nekā par 40%. Tāpēc pašvaldība aizstāvot uzņēmumu, kas vēsturiski ir bijis viens no stabilākajiem Latgales reģiona un Daugavpils pilsētas ekonomikas balstiem, griezīsies pie Altuma un tās akciju turētājiem ar aicinājumu atkārtot izvērtēt pieņemto lēmumu. Uzņēmums ļoti svarīgs ne tikai mūsu pilsētā, ne tikai mūsu reģionā, bet tajā strādā vairāk nekā 600 cilvēki, maksā nodokļus, saglabāja esošo rūpniecību, remontu, dabu jaunus līgumus, strādā ar eksportu, ar visdažādākām valstīm, ne tikai no Eiropas, bet arī no Austrumiem. Līdz ar to no valsts tagad ir nepieciešams tieši atbalsts, un eksporta garantē palīdzētu mūsu Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīcai šogad vēl uzlabot esošu situāciju. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.